Kopš Clearfield rapšu audzēšanas tehnoloģijas reģistrācijas Latvijā aprit jau otrā sezona. Un sēklatības šo sezonu ir dubultojušās salīdzinājumā ar iepriekšējo sezonu. Un sēklatības ir pieauguši ne tikai saimniecībās, kas ir atzinušas par labu šo tehnoloģiju iepriekšējā sezonā, bet arī ir nākušas klāt jaunas saimniecības, kuras šo tehnoloģiju ieviesušas pirmo sezonu. Bet arī ir saimniecības, kuras izrāda lielu interesi par šīs tehnoloģijas izmantošanu savās saimniecībās nākotnē. Šī video mērķis ir informēt lauksaimniekus, kuri vēl domā par šīs tehnoloģijas ieviešanu saimniecībā, lai jau pieredzējušie saimnieku dalītos savā pieredzē ar šīs tehnoloģijas priekšrocībām, kā arī šķirnīšu ražību. Ir saimnieki, kuriem ir ilgāku gadu pieredze, kā ir reģistrēts šis preparāts un tehnoloģija Latvijā. Un šiem saimniekiem mēs arī jautāsim par to, kā veicās ar šo Clearfield raps kā sārņauga ierobežošanu pēckultūrās. 13. Gadā man piedāvāja tādu iespēju izmēģināt jauno tehnoloģiju ziemas rapšu audzēšanā. Es viņu nosaucu par tīrlauku tehnoloģiju, Clearfields. Šeit rudenī ir, kas ir ļoti pozitīvi, tad, kad uzreiz nav jāskrien ar butizānu, jāmiglo. Ja 9. Augustā es sēju, tad 1. Septembrī es migloju ar klamaksu. Es esmu apmierināts patreiz. Mēs viņu pirmoreiz redzējām Pēterlaukos pagājuši gadu, bet nevis ziemājot, bet vasarā. Vasaras rapsī bija. Jo tur bija tā kā diena pret nakti, kur bija, parastās tehnoloģijas un Clearfield tehnoloģija. Tur varēja redzēt ideāli. Clearfield tehnoloģiju mēs izmantojam 4. 5. Gadu jau. Mēs esam audzējuši gan ziemas rapsi Clearfield, gan vasaras. Aiz muguras redzams lauks Clearfield rapsis iesēts gan tiešajā, gan parastajā tehnoloģijā. Izvēlējos starp tradicionālu un šo tehnoloģiju principā vienu iemeslu dēļ, kad sezonā, tad, kad ir kulšanas, aršanas, sēšanas, transporta un viss pārējais, lai atvieglotu savu tehnikas parku. Un pagājušo gadu un aizpagājušo gadu novērojumi liecina par to, ka šī tehnoloģija ir pirmkārtām tīrāki lauki. Tas nozīmē, ka kulšanas laikā mazāk piemaisījumi. Un trešām kārtām pats būtiskākais ir, ka ir atliek zemniekam jau brīva laika un izvēle. Clearfield tehnoloģijā ļoti atvieglo darbu. Herbicīdu mēs varam miglot tad, kad mēs viņu uzskatām, ka nezāle ir pietiekami daudzumā sadīgusi un varam kontrolēt labāk. Viņa nav jābrauc uzreiz pēc sējas jāmiglo. Tas nozīmē to, ka resursi ietaupās, jo tas ir kulšanas laiks, kad tehnika diezgan aizņemta citur. Tāpatās arī vienā gājienā mēs nomiglojām graudaugs, rapsī, kas ir sārņaugs. Faktiski viens miglojums sanāk mazāk kā parastajā tehnoloģijā. Mēs 2. Gadu sējam Clearfield tehnoloģijas rapsi un apsvērums galvenokārt tāpēc ir, lai paspētu labāk apstrādāt laukus, tad, kad ir jāapstrādā, jāmiglo, tad parasti tehnikas ir aizņemtas labības kūšanā un zemes strādāšanā un tā tālāk. Clearfield raps audzēju 2. Gadu. Izvēlējos tāpēc, ka nav uzreiz jāmiglo un arī kruziešus vairāk ņem kruziešu nezāles. Ļoti skaisti lauki izskatās tīri un nav ne pērkonas, ne zvēres un arī citi sārņaugi un pārējie. Priekšā uz var redzēt veco tehnoloģiju, kurā ir viss iespējamais nezāļu spektrs pie rapšu audzēšanas. Un iepriekšējais saimnieks visā šīs laukām bija kā zaļmēslojumu izmantojis eļas rutki. Un tas eļas rutks tika izmantots kaut kur 20 gadu atpakaļ, varbūt vairāk. Un redzat, cik ilgi viņš vēl ir dzīvot, spējīgs tā sēkla, dzīvo un dzīvo. Šis konkrētais lauks ir ļoti labs piemērs tam, kad iepriekš audzētās kultūras mums spēja atstāt ļoti lielu augstnē sēklas mantojumu. Un ar visu to, kad šeit ir kaut 20 gadus apakaļ audzēts eļas rutkas, spilgti parāda to, ka arī pēc 20 gadiem šie eļas rutki ir spējīgi dīgt un konkurēt ar esošo kultūra augu šī brīža sējumā konkrēti ziemas rapsi.
Un arī ļoti labi šis lauks atspoguļo to, ka pirms vairākiem gadiem atpakaļ šeit ir audzēts arī vasaras rapsis, un arī vasaras rapsis šeit ir sadīdzis, ļoti labi var redzēt, un arī ir kā konkurence ziemas rapsim. Un ja šī te konkurence ir pārāk liela, tad ir iespējamība, kad ziemas rapsis šajās vietās, kur ir ārkārtīgi lielā konkurence ar nezālēm, konkrēti šiem te kruzziežiem var nepārziemot, un mums sējums iespējams pavasarī ir jāpārsēj. 4 gadu laikā es apgūtu to, kad tas lauks jau man tīrāks ir izveidojies. Es esmu iemācījies nomiglot to lauku tad, kad rapsis nepārklāja nezāles, tad, kad rapsim ir vairākas kā divas lapas īstās. Par 95% viņš ir tīrs, nezāļa nav. Un, ja kaut kur parādās vēlāk tās nezāles uz tā lauka, tas ir, viņas ir nomākts ar rapšu lapām, viņas vairs nav tik stipri augoši. Mums tā kaut kā to zvēri ir, bija lauki, kur bija godīgi sakot briesnīgi. Reāli bija divi lauki tādi, kad rudenī bija dzeltens tā kā. Zvēri ierobežošana par Clearfield attaisnojās noteikti laukos, kur bija zvēre, faktiski raps tika izrietināts. Nu, diezgan stingri varētu teikt, kad ražu varētu būt 30% samazinājums daļa zvēras. Kā mēs redzam, šī laukā ļoti daudz bija kruziežu nezāles, un tās visas ļoti efektīgi ir paņemtas. Rapsim tagad ir brīva vieta, kur augt labi. Ir man lauks parastais rapsis, un tur viņš ir dzeltens pilnīgi zieda, lauks zieda. Šogad mums izdevās vienu reizi nomiglot visu pilnīgi. Pagājušo gadu mēs smiglojām divreiz atsevišķi, smiglojām regulatoru un herbicīdu. Clearfield rapsī bija praktiski tikai violīte un nedaudz lielākās rudzupuķis bija palikušas. Parastajā rapsī bija, pat cik viņš bija izritināts sējums, tomēr diezgan bija kumelīte, diezgan daudz iekšā magonijā. Clearfield tehnoloģijā jā, tiek parastais rapsis, kas tur ir saglabājies no iepriekšiem gadiem, viņš tiek paņemts ārā. Un tas ir ļoti no svara. Tie, kas tagad sāk audzēt, tie to nesaskārās, bet tie, kas gadiem audzē, tie sapratīs mani, ka tas ir tā ir problēma. Mēs vienu tādu nelielu lauciņu 0,4 iesējam vispār bez apstrādes patiešo. Tur bija... Neteiksim, ka ideālākais kulums bija veldra tur vietām un vienkārši. Un tagad var redzēt, ka praktiski raps ir redz, bet nezāles tur nav neviena. Gan graudau, gan pārējais sārņaugi praktiski neredzēs. Starp klasisko tehnoloģiju un Clearfield tehnoloģiju ražas starpības principā nav, jo to, ka ņemot vērā, kad tajā tehnoloģijā ir, es teikšu tā, ir tomēr nezāles un ir piemaisījumi vairāk, tad rezultāts ir vienāds. Pagājuši gadu iesējam arī diezgan vēlu vienu Clearfield lauku. Nebija gan liels, bet īstenībā atšķirību ļoti lielu ražā pat nevarēja just. Man nav tā tik laba kombaina, kas nosaka to ražību uz hektāru. Es tā par vidējo, bet 4 uz plusu ir tā vidējā raža bijusi. Pēdējie gadi ir parādījis, kad ražības ziņā neatpaliek no parastā rapša. Un ziemošanas ziņā arī nebija problēma. Pēdējie gadi pierāda, ka viņš ir līdzvērtīgs. Šogad mums bija Clearfield rapsim raža lielāka, bija pie 5 tonnām no 138 hektāriem. Un parastais rapsis bija nepilnas 4 tonnas, 3,5, 3,8. Tā, jā. Ražas starpība, domāju, bija tāpēc, kad parasto rapsi, kad nomigloja rauksnes herbicīdu, jā, viņš tik labi nedīga, jo bija ļoti sauss, un tomēr ietekme atstājas to rapšu dīgšanu. Un Clearfield rapsis varēja paaugties, un tad viņi tikai migloja, un līdz ar to viņš arī bija biezība labāka, un labāks lauks bija, jā. Šajā laukā iepriekšējo gadu mēs audzējām CL rapsi, un rapsi kā sārņaugu šogad kviešos diskotajā laukā. Es izvēlējos ierobežot ar Flight Forte un MCPA Super. Šeit ir redzams rezultāts. Runājot par sārņaugiem, nākošā gadā kviešos
Man jau liekas, ka tā nav problēma, jo visi reģistrētie herbicīdi, rudenī, ko drīkst lietot, viņi ierobežo rapsi, ja ir nomiglots laicīgi. Parastais rapša mēs strādājam ar minimālu augstnes apstrādā diskošanu, un rapši diezgan daudz paliek dzīvi. Tad mēs, miglojot šo te herbicīdu, pievienojam MCPA super, lai labāk efektētu uz rapsi. Sārņaugu ierobežošanas ziņā, tas nu, nav problēma, viņš tas Flight Forte to dara un veiksmīgi dara. Protams, arī nedrīkst palaist ganam to īsto brīdi, kad viss ir jādara. Mazās lapiņās, tad viņš tas Flight Forte uztais labu to rezultātu un arī fonu pārējām tām stiebra zāli. Ne visām, bet nu, ir tur ir rudzsmilgas un tādas lietas, ko viņš paņem. Nu, jāsaka paldies arī maniem agronomiem, kas te man pieskata un dod padomus. Clearfield rapsis kā sārņaugs, tā nav problēma. Ja tu uzskaiti vedi pa laukiem, ja tu zini, kur tu esi ēst, tad tev nav problēma viņu tikt galā. Tas ir mīts varbūt vairāk, kuri tu no saskārušies, kuri grib mēģināt, ja, bet varbūt viņus atrunā. Ja, bet, nu, kamēr latviešu zemnieks pats neizmēģinās, viņš uz citu pieredzi īpaši nepaļaujās. Viņam vajag savu pieredzi. Pēc izmēģināšanas cilvēks nesapratīs, kas ir kas. Jo viens ir bailes, citi domā, ja ir iedomājušies, kā tautā saka, ģenētiski modificēti, nav nekas modificēts. Vienkārši ir izlasīti tie augi, kas ir stiprākiem gēniem, un tas ir arī viss. Un cilvēkam ir jāsaprot, kas ir laba lieta, viņam izdevīga lieta, un ja summē visu kopā naudas izteiksmē, tad es teikšu, tad zemnieks, jebkurā gadījumā ir ieguvējis. Es noteikti ieteiktu izmēģināt. Varbūt ne visā platībā uzreiz, bet nu, ir vērts izmēģināt. Viens gads ir par maz, lai to nu, visu saprastu. Ja, redzēs, kāds šogad būs gads, kāda būs ziemošanas apstākļi un pavasars rādīs. Pastīsimies, protams, vēl šogad, kā būs ražas nākošajā gadā. Un ja atkal būs labāks kā parastais, tad mēs droši vien pārēsim 100% uz Clearfieldu.